Re, viss ēters ir te! Labrīt! Vispirms par braukšanas apstākļiem, tad šorīt labāka situācija daudz vietu Kurzemē, atsevišķi ceļa posmi arī valsts vidienē ar labiem braukšanas apstākļiem. Tomēr jāteic, ka gan valsts centrālajā daļā Zemgalē, daudz vietu Vidzemē un arī Latgalē braukšanas apstākļi šobrīd ir apgrūtināti, uz autoceļiem veidojas aplidojums un braukšanu apgrūtina arī dūma, ka vietā migla redzamība pasliktinājusies līdz 300 metriem. Tāpat arī uz autoceļa vietām sniega sanesumi. Par laikapstākļiem dienā saglabāsies pārsvarā apmācies un dūmakains laiks. Daudz vietu ir gaidāmi sīki nokrišņi, valsts austrumos arī slaps sniegs, citviet un galvenokārt Kurzemē tas būs lietus. Dienā valdošais būs lēns līdz mērens, dienvidu rietumu vējš un gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē paaugstināsies līdz plus 6, plus 7 grādiem, Kurzemes vidienē plus 4, valsts centrālajā daļā līdz plus 3 grādiem. Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūra no plus 1 līdz plus 3 grādiem. Rīgā rīts ir apmācies, dūmakains, nedaudz arī smidzina, šobrīd gaisa temperatūra plus 1. Dienā tā paaugstināsies līdz plus 3, plus 4 grādiem. Diena lielākoties apmākusies un ir gaidāms arī smidzinošas lietas.